Re, viss ēters ir te! Un jau piekto dienu rīt 9. sabiedrisko mediju labdarības maratons dod 5. Tā mērķis šogad ir atbalsts Ukrainas bērniem Latvijā. Akcijas laikā jaunāko no stīklu studijas doma laukumā tūlīt mums pavēstīs kolēģi no Radio 5. Sveicināti! Labvakar! Labdarības maratons dod 5 turpinās un mēs... Kamēr mēs esam jau šeit stikla studijā 5 dienas, tikmēr Toms Grēviņš šodien Talsos pieverējis jau 5. maratonu 5 dienu laikā. Tas tiešām ir neticami. Un to visu tāpat kā mēs to visu darām viena mērķa vārdā. Savākt pēc iespējas vairāk līdzekļu, lai palīdzētu Ukrainas bēgļu bērniem Latvijā. Kā mums šodien pastāstīja Rīgas domas pārstāvi, tad šobrīd atkal ir palielinājies Ukrainas bēgļu skaits. Ja līdz šim tie bija aptuveni 600 cilvēku dienā, tad šobrīd tie ir jau vidēji 1000 cilvēku. Šodien vairāk viesi spēja mūs aizkustināt, parādīt to realitāti, ar ko viņi ir saskājušies. Piemēram, Natāļa viesojās studijā ar 4 saviem bērniem. Viņa šeit ir atbēgusi no Ukrainas. Dot 5.lv ir tā vieta, kur noziedot, bet ziedošanas iespējas viņas ir dažādas. Dot 5 izsoles, piemēram. Šodien ir vairāki lieliski papildinājumi, piemēram, boksa cimdi ar brāļu Kličko pārakstu. Tev piestāv. Paldies. Bet tomēr atdosim kādam, kurš noziedos. Jā. Un noziedos daudz. Pieši tā, bet arī jūs, es ceru, esat noziedojuši daudz un ir laiks apkopot šo summu un noskaidrot, cik daudz ir saziedots līdz 20. decembra vakaram. Marta? Gatavi? Jā, Marta. Un tātad, labdarības maratonā dod 5 līdz 20. decembra vakaram esam saziedojuši... 335 689 eiro! Fantastiski, tas tiešām ir fantastiski, milzīgs paldies katram, kas nav pažēlojis un piedalījies šajā. Un mēs turpinām, mums vēl ir laiks līdz 22. decembra vakaram un mēs ceram, ka šī summa, ko mēs pacēlsim virs galvām, tad būs krietni lielāka. Paldies! Paldies! Jā, kolēģi, noteikti esam pārliecināti, ka tā summa pēc divām dienām, kad noslēgsim labdarības maratonu dot 5, noteikti būs daudz un krietni lielāka. Tātad līdz šim brīdim saziedot 335 689 eiro. Paldies katram ziedotājam līdz šim un jums joprojām ir iespēja dot 5, tādēļ dodieties uz adresi dot5.lv.